2004. gada 29. martā Latvija iestājās NATO un neilgi pēc tam 1. maijā kļuva arī par Eiropas Savienības dalību valsti. Šo 20 gadu laikā mēs esam arvien dziļāk iesakņojušies tajā pasaulē, kurā vienmēr esam piederējuši. Savā uzrunā uzsvēra ārlietu ministrs Krišjāns Kariņš. Vakar es lasīju. Neatminos, kuro medijā tas bija publiskots, bet ja mēs skatāmies, nu, Latvija nekā vesela valsts, bet pa reģioniem un par novadiem, tad faktiski Rīga un Pierīga ir jau pieskaitām pie turīgās Eiropas. Mums tas izaicinājums ir pārējos reģionus arī celt. Taču kā to izdarīt? Mums jāsaprot, ka Latvija ir daudz vairāk nekā tikai Rīga. Un tas ietver visas darbības jomas, visas politikas, kur ir jāsaprot, ka mēs esam daudz, daudz vairāk un kā attīstība ir vajadzīga visur. Iestāties Eiropas Savienībā nebūtu nebija tik viegli un bijuši daudz izaicinājumu. Esošajām dalību valstīm nav paticis jaunu valstu uzņemšana, taču Latvija izdarīja savu mājas darbu. Latviju nepazina un par Latviju bija ļoti daudz dezinformācijas. Līdzīgi kā šobrīd, varbūt viņa nebija tik talantīga, varbūt, jā, bet viņam bija brutāli, ka mums ir cilvēktiesība pārkāpa un tā tālāk. Tas viss nonāca pie tā, ka mums bija referendums par pilsonību un tas īstenībā pavēra mums ceļu uz Eiropas Savienību. Ja šis referendums būtu negatīvs, visdrīzāk mēs nebūtu Eiropas Savienības dalībvalsts. Un šo 20 gadu laikā sabiedrības domāšanā izmaiņas ir bijušas. Esmu tā paudze, kas balsoja par Eiropu. Un tai brīdī, protams, Latgalē bija daudz cilvēki, kas teica, ka nē, tas nav vajadzīgs. Savukārt šobrīd daudz vietējie cilvēki, ierindas cilvēki, runā par to, cik pilsēta ir mainījusies, cik Latgale ir mainījusies, cik mēs esam kļuvuši eiropeiskāki. Un mēs vairs neskatāmies tikai pēc Eiropas fondiem, pēc ieguvumiem no finansiālās puses. Konferences laikā ļoti labs bija plakāts ar to naudas koku, ar kuru sākotnēji asociējās Eiropas Savienība. Un varbūt, ka sākotnēji tā arī bija cilvēki nāca uz Eiropas informācijas punktiem un prasīja, kā es varu dabūt Eiropas naudu? Kur es varu dabūt Eiropas naudu? Es saku, nu kādai vajadzībai, tad meklēsim attiecīgi. Es vēl neesmu izdomājis, bet es gribu to naudu. Šī domāšana pamazām ir mainījusies. Konferencē uzsvēra, dalība Eiropas Savienībā un NATO ir bijis labākais lēmums, ko Latvija ir pieņēmusi. Aleksandrs Traumingus Graudiņš, Latvijas televīzija.